Re, viss ēters ir te! ASV Latviju atzina 1922. gada 28. jūlijā, un tāpēc šodien ārlietu ministrija atzīmēs Latvijas un ASV diplomātisko attiecību simtgadi. Līdz pat Latvijas neatkarības atjaunošanai 1991. Gadā ASV konsekventi realizēja Latvijas okupācijas neatzīšanas politiku un sniedza nenovērtējumu ieguldījumu Latvijas neatkarības atjaunošanā. Un šorīt uz sarunu par šo nozīmīgo notikumu mums pievienojas ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs. Labrīt. Labrīt. Šodien svinīgajā pasākumā tiešām gaidām dažādi notikumi jūsu, arī ASV vēstnieku Latvijā Džona Kārvaila uzruna, tiks izdot arī īpašu pastmarku izstāde abu valstu diplomātiskajām attiecībām. Pieskaroties karam Ukrainā šajā kontekstā, kādu jēgu iegūst šis fakts atzīmējot abu valstu simtgadžu attiecību? Es domāju, ka jūs jau ļoti labi iezīmējāt tos elementus, kādu vēsturismus ir izveidojušies. Pirmkārt, ja ASV atzina Latvijas neatkarību un nodibināja diplomātiskās attiecības vēlāk nekā to izdarīja Eiropas lielvaras, bet pēc tam mūsu sadarbība gan pirms kara bija ļoti cieša. Tas, ka ASV neatbalstīja Baltijas valstu okupāciju, tā saucamā Velsa deklarācija, lielā mērā ir arī iezīmējusi tagad Krimas okupācijas neatzīšanas politiku. Un mēs bieži saviem ukraiņu draugiem atgādinām, ka gan ASV, gan faktiski visu pasauli neatzina Baltijas valstu okupāciju. Jā, tie bija 50 gari gadi, bet tas atstāja nopietnu politisku un, es teiktu, tādu juridisku telpu brīdī, kad apstākļi mainījās, kad sākās atmode, lai mēs atgūstot neatkarību, necīnītos ilgi un gari gan par mūsu neatkarības, atjaunotās neatkarības atzīšanu, gan iestāšanos dažādās rietumu struktūrās. Un tas lielā mērā ir šobrīd modelis, kurš atkārtojās kaut vai arī Ukrainas okupēto teritoriju gadījumā, tā kā tam ir tāda politiska, morāla, juridiska jēga. Otra lieta, protams, ka kopš 2014. Gada, kopš Krimas okupācijas sākuma, kopš notikuma Donbasā vispār sākās, ASV ir sniegusi ļoti konsekventu atbalstu. Faktiski šeit ir nemitīgi rotējot, bet ir uzturējušies ASV karavīri. Un es gribu atgādināt, ko varbūt daudz ir piemirsuši, ka jau 2014. Gadā viena no pirmajiem karavīriem, kas ieradās Latvijas teritorijā, bija ASV karavīri. Toreiz simboliski rota nebija daudz, bet tas parādīja, ka ASV iestājās par saviem saviedrotējiem. Tā kā šobrīd šis atbalsts, gan politiskais, gan militārais, protams, ir ieguvis jaunu jēgu. Madrides samitā ASV prezidents arī paziņoja par paplašinātas ASV militārās klātbūtnes gan Baltijā, gan Polijā uzsākšanu. Tā būs uz tādu militārās rotācijas pamatu, bet tas ir nozīmīgi mūsu drošības stiprināšanai. Tā kā mums ir ko atzīmēt, mums ir par ko teikt paldies, mums ir par ko domāt nākotnē. Gevičkungs, mēs arī jums aiz muguras uz ekrāniem redzam tādus vēsturiskus kadrus. Varbūt, skatoties uz tiem, ņemotos vērā, vai jūs varat minēt, teiksim, trīs tādus būtiskākos, teiksim, Latvijas ASV attiecību tādus būtiskākos punktus šajos simts gados? Nu, vien jau es tātad tomēr jāsaka vienmēr, diplomātiskā attiecība, nodibināšana un valsts atzīšana, tas ir viens punkts. Otrs punkts, manis pieminētā 1940. Gada 23. Jūlija Velsa deklarācija par Latvijas okupācijas, tāpat kā Igaunijas un Lietuvas neatzīšanu. Tad es teiktu ASV Baltijas harta, kas tika noslēgta 1998. Gadā, kas faktiski iezīmēja tādu ļoti nopietnu politisko sadarbību. Tā brīdī bija daudz skeptiķu, gan ASV, gan Eiropā, par to, vai mēs pievienosimies NATO vai nē. Un es domāju, ka šī harta mums ļoti palīdzēja. Protams, ka ir bijuši arī ļoti nozīmīgi notikumi, kur ASV ir atbalstījusi Latviju, piemēram, Krievijas karaspēka izvešanu. Bez prezidenta Clintona, bez ASV diplomātu ļoti nopietna atbalsta, diez vai tas notiktu. Bija smagi kompromiss, ne visiem patika, tādas ir tās politiskās realitātes, bet bez Krievijas karaspēka izvešanas, bez ASV atbalsta tas nenotiktu. Un tad, protams, dalība NATO. Brīdī, kad ASV gan prezidents, gan kongress nolēma paplašināšanos arī šajā reģionā atbalstīt, notika tomēr tāds zināms mentāls pavērsiens arī citu tālaika NATO dalību valstu domāšanā, un mēs 2004. Gadā
kļuvām par dalību valsti. Jā, ir daudz tādu nozīmīgu aspektu. Es pat nezinu, vai sanāk trīs vai vairāk, bet, jā, bet ir diezgan daudz. Kara kontekstā jautājumā mēs vēlamies jums jautāt tikko ziņās vēstījām, ka ASV ir piedāvājuši Maskavai darījumu, lai panāktu divu Amerikas pilsoņu atbrīvošanu no Krievijas cietumiem, tā ziņo BBC, un Maskava esot ieinteresēta apmainīt ASV basketbola zvaigzni pret Krievijas ieroču kontrabandistu. Kāds būtu jūsu vērtējums par šādu darījumu iespējamību? Kas ir vēl viens tāds aspekts, kas būtu jāmin? Kopš, mēs atceramies, pagājušā gada rudens, kad sākās pirmās ziņas par to, ka Krievija varētu iebrukt Ukrainā. ASV puses ar saviem sabiedrotiem to starp par Latviju dalījusies gan dažādu veidu informācijā, gan vienmēr brīdinājis par tādu vai citu kontaktu ar Krievijas puses un arī par šo ASV valsts sekretāra piedāvājumu vai šiem kontaktiem mēs tikām saulēcīgi brīdināt. Mums tika ļoti skaidri norādīts, ka šajā gadījumā runa nebūs nekādā veidā par kādiem Ukrainas vai drošības jautājumiem, bet runa ir par ASV pilsoņu atbrīvošanu, ko mēs uzskatām, Krievija ir aizturējis nepamatoti, savā ziņā iespējams, ka tieši tādā veidā provocējot tādu maiņas darījumu. Diemžēl 21. Gadsimtā, zināms, viduslaiku iezīmes arī ir, ja kādu aizturu pamatoti, piemēram, ASV ir aizturējis šo te kontrabandistu, tad pretī aizturēs kādu. Līdzīgi rīkojasies Ķīna, piemēram, nesen bija tāds pats gadījums ar Kanādas pilsoņiem. Un es domāju, ka tas tiešām ir mēģinājums darīt to, ko katras valsts diplomātijai ir jādara. Tas ir pienākums numur viens – palīdzēt, aizstāvēt savus valstsviedrīgos, savus pilsoņus. Tā kā, jā, manuprāt, ka šis ir jautājums, kurā ir jārīkojās gan no valsts piederīgo interešu viedokļa, gan arī maksimāli panākot rezultātu. Tas ir saprotami. Pagājušajā piekdienā Turcijā parakstīta vienošanās par Ukrainas ostu blokādes pārtraukšanu un graudu eksporta atcaušanu. Tas, ko redzējām dienu vēlāk, Krievija veica raķešu uzbrukumus tieši Odesai. Šķiet, ka Kremlim vairs neusticas nevienas. Ir kaut neliela ticamība, ka šādas parakstīšanās, šādas vienošanās spēja dot rezultātu to, kas ir tajā vienošanās rakstīts. Vai nav tā, ka ar vienu roku šāju raķetes, ar otru parakstu vienošanās? Es nedomāju, ka kādam bija ļoti lielas ilūzijas pat pirms šīs vienošanās parakstīšanas. Mums ir, es nezinu, kopš viduslaikiem gara vēsture par to, ka Krievija ja nav kādā formā carista impērija vai kā tagad federācija paraksta dokumentus un tad tos diezgan ātri pārkāp. Kliedzošākais, pēdējo 30 gadu piemērs ir Budapešas memorands, ko parakstīja Krievija garantējot Ukrainas teritoriālo nedalāmību un Krimus un tagad arī Austrumu kontekstā ir pārkāpus. Tā pašā laikā es saprotu, kāpēc gan ANO, gan Turcija, gan arī daudz valsts par šo iestājās, jo graudu problēma milst. Un ir ļoti daudz reģionu pasaulē, kuri diemžēl to liņās varētu nonākt situācijā, kur bats pieaug. Tas uzreiz novada pie gan drošības riskiem, gan migrācijas traumēm, kas atkal lielā mērā apdraudēs to pašu Eiropu. Un pieauga arī spiediens kaut kādā veidā šo jautājumu risināt. Tas, ka Krievija parakstot un pēc tam sākot uzreiz apšaudīt Odesu, nodemonstrēja visai pasaulē, ka tā ir neusticams partneris. Politiski, es domāju, šī valsts ir zaudētāja ne tikai rietumu acīs, bet arī citu valstu acīs. Vai šī vienošanās vēl ir glābjama vai nē, to mēs redzēsim tuvāko dienu nedēļu laikā, bet es personīgi parakstot jau paudu viedokli, ka labi, ka tāda vienošanās ir, es varu tikai uzteikt Turcijas, varu uzteikt ANO, ka tā ir mēģinājusi, bet es arī tajā pašā brīdī teicu, ka redzēsim, vai Krievija to pildīs pagāja 24 stundas, un mēs redzējām, kas notika. Es esmu diezgan skeptisks, bet ja sāksies kaut kāds process, un ja kaut kādi graudi tiks izvesti, un Ukraina pati būs gatava šo vienošanos vēl mēģināt īstenot, es ceru, ka tad tas noņems zināmas spriedzi gan ar situāciju pārtikas frontē, gan arī kāpēc mums tas ir būtiski. Mums ir būtiski, lai ANO dalība valstis dažādās, gan ģenerālās asamblejas, gan citās ANO formācijās tomēr atbalstītu Ukrainu un atbalstītu, Krievijas nosodīšanu. Nepārvērtēsim par zemu pasaules sabiedrisko domu, un jo tālāk no Eiropas, jo daudz vēsāk pret Ukrainu tā ir. Tas vienkārši ir fakts.
Bet vai šādas situācijas neliecina par to, ka, teiksim, diplomātiskās attiecības, diplomātiskās sarunas sāk sevi izsmelt? Ziniet, diplomātiskās sarunas īsti šobrīd, piemēram, nav notikušas starp Ukrainu un Krieviju jau vairākas nedēļas mēnešus. Šis bija jautājums, ko risināja tādā ļoti konkrētā situācijā. Manuprāt, ka šobrīd tomēr diplomātiskās sarunas vēl nevarēs notikt. Es domāju, ka kara darbība kādu laiku turpināsies. Un tikai tad, kad Krievijai būs skaidrs, ka tā vairs neko nevar panākt, tad tā sēdīsies pie saruna galda un krietni, teiksim, mazinās šo savu retorikas līmeni. Kad tas notiks? Tas, diemžēl, ir atkarīgs no trim faktoriem. Pirmais – Ukraiņiem un viņu spējas cīnīties, un tā ir augsta, un Ukraina turās un turās labāk nekā jebkurš ir iedomājies. Tā ir tā labā ziņa. Otrā ziņa, kas nav tik laba, mēs redzam, ka ekonomiskās sankcijas tik ātri neiedarbojās, un teiksim, vienkāršie Krievijas pilsoņi, kuri varētu izdarīt spiedienu, pagaidām to nejūt. Daudzos reģionos, es domāju, vispār nav jutuši arī to lielo uzplaukumu, bet nejūt. Un trešā lieta, tas lielā mērā ir atkarīgs, protams, no nedalīta rietumu atbalstu. Šeit man jāsaka, ka mums, piemēram, pat Eiropas Savienībā NATO ir viena valsts Ungārija, kas ir sākusi paust viedokļus, kas, patiesībā sakot, ir absolūti krieviski. Tikmēr Turcijas prezidents Recep Tayyips Erdogans 5. augustā Krievijas Melnās jūras konkurators Sočos tiksies ar savu Krievijas kolēģi Vladimiru Putinu. Sakiet, ko gaidīt no šīs tikšanās šoreiz? Es domāju, ka viens no tiem jautājumiem, kas tiks apspriests, būs šis pats graudu jautājums un kā šī vienošanās tiek pildīta, jo Turcija diplomātiski un politiski ir ieguldījusi ļoti lielu tādu kapitālu. Otra lieta, neaizmirsīsim, ka ir arī Sīrijas problemātika, par ko mēs tagad nerunājam, pirms pāris gadiem tā bija. Un es domāju, ka šeit arī būs sarunas. Man jāsaka, ka mums ir regulāri kontakti arī ar Turcijas kolēģiem. Es arī augustā plānoju vizīti Turcijā, ceru, ka notiks. Un tam mēs arī sīkāk apspriedīsim, kā Turcija ir ar šo situāciju. Bet es domāju, ka Ukraina graudu jautājums un Sīrija būs tie divi galvenie jautājumi, par ko tiks runāt šajā sarunā. Rigaevičs kungs, mēs ziņās stāstījām arī par to, ka šodien Džo Baidenam plānota saruna, telefonu saruna ar Ķīnas prezidentu. Ko gaidīt no šīs sarunas, ņemot vairāk to, ka ASV ir tā maigi norādījušas Ķīnai iepriekš, lai neatbalsta Krieviju šajā karā? Es domāju, ka tas ir vienkārši viens posms garajā diplomātiskajā un politiskajā dialogā, kas ir ārkārtīgi sarežģīts. Mēs arī redzam, protams, ka Ķīna retoriski ir daudz atbalstījusi Krieviju, arī starptautiskajās organizācijās. Mēs zinām, ka no drošības padomē, lai panāktu kādu nopietnu rezolūciju, kas būtu juridiski saistoša, ir nepieciešama 5 pastāvīgo dalību valstu balsošana par. Divas no tām, viena ir Krievija, no tās jau neko mēs negaidām, bet arī Ķīna ir bijusi gan atturīga. Ir, protams, arī daudz divpusējie jautājumi, protams, ir arī jautājums par šo te tālāko ekonomisko attiecību loku un arī drošības situāciju Ķīnas kaimiņos. Un manuprāt, ka pagaidām tomēr tas būtu uztverams kā daļa no regulāra dialoga. Es nedomāju, varbūt es kļūdos, es neesmu varbūt ļoti detalizēta informācija, kas tur notiks, bet es nedomāju, ka šeit varētu gaidīt kaut kādas sensacionālas paziņojumus un kādus vēsturiskus pagriezienus. Es varbūt nobeigumā vēl vienu ziņu aktualitāti vakar vakarā kļuva zināms, ka Krievija ir iesniegusi notu Latvijai saistībā ar it kā Latvijas robežsargu rupjām darbībām attiecībā pret Krievijas pilsoņiem, kas grib iebraukt mūsu valstī. Es tā vienkārši pajautāšu, vai šādi paziņojumi ir nopietni? Jā, mēs esam saņēmuši šo Krievijas federācijas notu vakar Maskavā tika uz ārlietu ministru izsaukta Latvijas vēstniecības pilnvarotā lietuvede. Ja šī nav tikai iesniegta, mēs, protams, nodosim to atbildīgajām institūcijām, kā to paredz arī mūsu iekšējā procedūra. Bet es gribu pateikt vienu lietu. Latvija rīkojās atbilstoši saviem likumiem un protestēt par to, ko mēs darām vai nedarām savas valsts teritorijā, aizsargājot savu drošību un mazinot riskus, ir bezjēdzīgi. Mēs turpināsim rīkoties atbilstoši mūsu drošības interesēm. Vienlaikus es gribētu teikt, ka arī mums ir pietiekami daudz gadījumu zināmi, kur Latvijas pilsoņi, Latvijas valsts piederīgie, kas ierodās vai Krievijā vai Baltkrievijā, tiek ietekmēti, viņus cenšas vervēt
arī pret viņiem tiek vērsta tāda, nu, kā lai saka, es nezinu, paņemsim no mazliet citas nozares terminu, bossingi un mobbingi un viss pārējais, un tas ir nepieņemami. Tāpēc ārlietu ministrija jau daudzas reizes ir teikusi, un es to atkārtošu šeit vēlreiz, mēs aicinām kategoriski un stingri liekam pie sirds mūsu valsts piederīgajiem ne uz Baltkrieviju, ne uz Krieviju nedoties. Es saprotu, ja kāds radinieks ir slims, es saprotu, ja ir kādas bērs, bet tas nav turisma, biznesa vai kaut kādu draugu kontaktlaiks. Riski, ka būs provokācijas, ir. Tādas jau ir bijušas un, kā es teicu, mēs absolūti negrasamies kaut ko mainīt savā pieejā, aizsargājot savas valsts teritoriju un, ja robežsargiem rodās dibināt tādi, nu, motīvi uzskatīt, ka persona brauc šeit darīt kaut ko citu vai atsakās, piemēram, skaidri atbildēt uz kaut kādiem jautājumiem vai palst savu nostāju. Valsts robežsardze amatpersonām ir tiesības pieņemt lēmumu neielaist cilvēku Latvijā. Vīza nav automātiski atļauj iebraukt. Imigrācijas attiecīga amatpersona pati pieņem lēmumu balstoties uz apstākļiem, vai persona var vai nevar iebraukt. Tā kā šis Krievijas protests ir noraidāms, ir nepamatots, bet valsts piederīgajiem ir jārēķinās, ka viņiem Krievijā un Baltkrievijā darīt nav ko. Nu, ko sakosim līdz dažādiem notikumiem, ko mēs šorīt pārnājam, un lai jums šodien veiksmīgs svinīgais pasākums ārlietu ministrijā. Paldies! Ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs šorīt pie mums rīt panorāmā. Tad atgādināsim, šodien aprit tieši 100 gadi kopš ASV un Latvijas un ASV diplomātisko attiecību sākumā, un dažādi svinīgi pasākumi šodien gaidām